Sveiciens! Mēs esam nonākuši līdz trešajam modelim, kas ir Higher Experts. Sāksim ar to, kā šis modelis ir pieejams 3 versijās. Pirmā versija ir -20 grādi, balts un melns. Un tad ir otra versija, kas jau ir pilnvērtīgs siltumsūknis, tikai baltā krāsā līdz -30 grādiem uz sildīšanu. Svarīga nianse šim te Higher Expertam ir tas, ka viņš ir A++ klase gan uz dzēsēšanu, gan uz sildīšanu. Tas nozīmē, ka izcili var izmantot līdzīgi kā iepriekšējos modeļus servera telpām. Standartā visas pārējās funkcijas nāk kā visiem iepriekšējiem modeļiem, respektīvi UV sterilizācijas lampa, Wi-Fi, vieglā uzstādīšana un vadība. Nākamajā video rullītī būs pievienots video no YouTube, kā iekārtu var izjaukt un uzstādīt. The PCB box is now placed right behind the front panel. Just unscrew the box cover, unplug the wires, and then you can take it out for maintenance. Another incredible design is the disassembly of the fan and motor. Unlike the complicated conventional design, all you need to do is snap open the twin hasps and take out the root. And the drainage connector and control connectors are now much easier to disassemble than ever before. So you can clean the fan and air duct whenever you need. It saves you more money while costs less time. Šo un citus modeļus varat atrast mūsu mājaslapā www.E-klimats.lv.